Ar akvārijiem es nodarbojos jau kopš pašas bērnības. Pirmais akvārijs man bija jau 11 gados. Patreiz dotajā brīdī man mājās ir divi akvāriji, pilnīgi atšķirīgi. Viens no tiem ir lielo Āfrikas ezeru cihlīdu akvārijs. Tās zivtiņas visas nāk no Āfrikas, no Tanganjikas ezera. Viņas ir ļoti atšķirīgas. Tās, kas ir izteikti violetā krāsā ar dzeltenām mastītēm, tās ir bara zivis. Ciprichromis leptosoma. Viņas dzīvo ļoti lielos baros, vairākos tūkstošos. Tad nākošie ir lampralogusi. Viņas dzīvo pārsvarā gliemežvākos. Tas ir alto lampralogus kalvus. Viņām arī ļoti īpatnējs dzīves veids ir. Viņas dzīvo ļoti šaurās klinšu spraugās. Tāpēc arī tā forma ir tāda maksimāli saplacināta no abām pusēm. Liela galva. Tālāk apakšā man tur ir Tanganjikodus. Viņām ir drusku savādāk ķermeņa uzbūve un arī iekšējo orgānis nekā pārējām zivtiņām. Viņām nav peldu pūslis, līdz ar to viņas nevar slaidi kustēties, jā, un ilgstoši palikt vienā vietā. Šitās zivtiņas, nu, dažas var nopirkt zooveikalos, bet, nu, dažas nāk speciāli pēc pasūtījuma no kādām audzētavām vai arī patiešo no dabas. Otrs akvārijs, tas ir auga akvārijs, tam ir 250 litri. Lielākais uzsvars tiek tieši uz augiem, jau uz to dizainu. Zivtiņas tur drusku ir tā kā otršķirīgas. Bet arī pat laikā es piemeklēju tādas, kas patīkās man, kuras palīdz uzturēt arī bioloģisko līdzsvaru un arī palīdz akvāriju kopšanā. Nedaudz aļģis likvidē, kas uz grunts nokritušo pārtikas pārpalikumus, kas visus savāc. Tur ir gan garneles, gan gliemeži. Dažas ir tādas retākas zivtiņas kā storizomas, larikārijas, tīsamiņi. Ir akmeņgrauži akantoftalmusi, ir kolekcija ar samiņiem, kas saucās koridoras, viņi dažādi. Ir arī viena no pasaulē mazākajiem koridorasiem. Un pārējās ir tādas tīri jau, faktiski jau kas smukumam krāsē, kas piešķir tādu dzīvīgumu, jā, un jau arī tieši otrādāk, ja kad vajadzības brīžos atļauj relaksēties. Sākotnēji, lai to akvāriju palaistu, ir nepieciešams, nu, stabils pamats, tas ir galvenais priekšnoteikums. Nākošais ir pats akvārijs, dekorācijas un sākumā nedaudz no tehnikas pats nepieciešamākais, kas būtu vajadzīgs. Tas ir sildītājs, gaisma un filtrācija laba ūdeņa. Kad viss tiek uzstādīts, augi tiek sastādīti, zivtiņu skaits ir iemeklēts pareizs pie attiecīgā tilpuma, tad problēmas nekādas faktiski nenotiekās. Galvenais ir mērni barot, pareizā daudzumā nepārbarot viņas ar pareizām piemērotajām barībām. Augaidāju zivis nevar barot ilgstoši ar kādiem dzīvām radībām un arī pretēji. Faktiski pēc kāda pusgada, kad tas viss viņu noticies, iestājās tas bioloģiskais līdzsvars, ja visi bijis pareizi veikts līdz šim. Un tad atliek ļoti, ļoti maz darba, ja pie akvārija kopšanas. Akvārijas nedēļā man prasa apmēram stundu līdz pusotra tikai apkopi. Tas ir noliet drusku procentus 25-30 ūdeni un pieliec klāt svaigu ūdeni. Retāk reiz kaut kādā tur pusgadā tik nedaudz pasifonēt grunti patīrīt. Es droši varu aizbraukt atvainājumā uz kādu nedēļu pat uz divām, ja man tas akvārijas mājās paliksies. Nebūs vajadzīgs speciāli viņu tur uzturēt. Zivtiņas, ja viņas ir kārtīgi barotas, labvēlīgi apstākļi, ūdens ir tīrs, filtrācija viss ir kārtībā, nedēļu nodzīvo bez vēršanas, pilnīgi bez problēmām. Mēs izbēdējam arī klubu, Latvijas akvāristu klubs. Tādu mērķi, ja, lai mēs varētu popularizēt pašus akvārijus, lai cilvēkiem pastāstītu, kā akvārijas pareizi ir uzturams, kopjams, kā pareizi izveidot viņu. Arī par tām pašām akvārijas zivtiņām, kuras sadzīvo kopā, kuras nesadzīvo kopā. Vēl no viena funkcijām klubam ir izglītot veikalu pārdevējus, jo zooveikalos ļoti bieži ir paņemti tādi cilvēki, kas akvārijas tikai nesaprot gandrīz neko. Tāpēc arī mēs rīkojam seminārus, kur mēs stāstam par tehniku, par apgaismošanu, par barībām. Cilvēki var nākt arī no malas, kam vēl nav akvārijas nemazām piedalīties. Ir vēl tāda jūras akvārija, atsevišķa kategorija, kur tiek turēti jūras zīves, saules ūdens. Ja tie ir tādi krāšņi ar koraļiem, ar visu. Tas ir atsevišķa stāsts, tur ir savu zināšanas, jā, specifika. Nu, un tāpēc arī tas klubs tāds tika radīts, lai to visu varētu cilvēkiem populārā veidā, klātienē parādīt, pastāstīt.